Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas otrajā stāvā un mākslas terasē pulcējas mācību spēki, mākslas cienītāji un interesenti, lai atklātu starptautisko izstādi īstenība, labestība, pacietība mākslā. Visas trīs iepriekš minētās vērtības ir cilvēces morāles pamatakmens, ko savā Faluņu Guņa jeb Faluņu Dafa pilnveidošanas praksē izmanto cilvēki visā pasaulē. Gleznās lielākoties tiek atspoguļots pilnveidošanās krāšņums un to, ko mākslinieki caur šo pilnveidošanos, caur īstenību, labestību, pacietību ir paši pilnveidojuši sevī visus izstādes darbus caurvī četri galvenie vadmotīvi. Tas ir harmonija, posts, vīrišķība un taisnīgums. Uz Rēzekni atvesti vairāk nekā 40-15 Amerikas Savienoto Valstu, Kanādas, Japānas, Taivānas un Ķīnas mākslinieku darbi. Līdztekus spilgtajai un gaišajai pilnveidošanās praksai gleznās atainoti arī cilvēktiesību pārkāpumi – brutāla Ķīnas komunistiskā režīma cilvēku vajāšana. Posts sadaļā ir vajāšanas, ko Ķīnas komunistiskā partija ir uzsākusi Ķīnā pret miermīlīgu pašpilnveidošanās praksi Faluņu Guņa. Vairāk kā pirms 10 gadiem ir atklājies tāds briesmīgs fenomens, kad šie cilvēki, kas praktizē Faluņu Guņa absolūti miermīlīgu pilnveidošanās praksi, tiek izmantoti kā dzīvi orgānu donori transplantoloģijā. Viņus vienkārši cilvēks nogalina pēc pieprasījuma. Parādīt to postu, ko nodara tautām, tādi režīvi. Tas pats mēs varbūt pārdzīvojam arī senatnē, arī agrāk arī tepat Latvija arī tāpat zina, varbūt nevienmēr tik nežēlīgā veidā, tā kā šeit ir parādīta, bet arī to nevar vienaldīgi skatīties, bērnu spīdzināšanu, cilvēka izdīcināšanu, tā kā tas ir ļoti smagi, to ir katram varbūt jāreč, tradicionālās mākslas sasniegumi, tā ir viņu slavenā glezniecība zīda augstā profesionālā līmenī. Izstādes apmeklētāji un organizētāji uzsver, ka gleznās pausta dziļa izpratne par labo un ļauno, un tā paties ir smagu emociju māksla. Man iet asaras, katru reizi iet asaras, jo es saprotu, ka tas var jau skatīties un domāt, tā ir tas kaut kur tālu un tā, bet es saprotu, ka tas notiekas vēl joprojām. Tagad, te pat uz Ķīnā, šeit, šajā laikā. Jā, un tā ir milzīga traģēdija. Un ir labi, ka ir šī izstāde, jo viņa ļauj cilvēkiem atmodina šīs, teiksim, jūtas. Bet tātad šie darbi, viņi palīdz cilvēkam, aizkustina viņu un atmodina viņā, teiksim, tās labās īpašības, labestību, iecietību pret citu. Un arī, tomēr padomāt, padomāt par kaut kādām lietām. Ik nedēļu nogalēs līdztekus gleznu apskatē izstādes apmeklētāji būs aicināti arī iepazīties ar Faluņu Dafas prakses prezentāciju un apgūt lotusa ziedu izveidi. To pašu Faluņu Dafas prakses īstenotāji organizēs arī zinātnieku naktī 28. septembrī. Pat izstāde Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijā būs apskatāma līdz 6. oktobrim. Kopumā tā izstādīta jau vairāk nekā 1000 reizes un iecerēts, ka nākamreiz tā ceļos uz kādu no Baltijas valstu galvaspilsētām.